superaktīvs džeks. Tur ar zirgiem jāj, kāp kalnos. Es pieļauju, tiešām tas ir for real. Ķipa Everestā grib uznest. Jā. 27. gadā mēs esam ieplānojuši, kas eju. Nav tā, ka tajā mazajā laika posmā šausmīgā tā gaisa spiediena maiņa, kā parasti, kad tu kāp kalnos. Es godīgi saku, man ne pulksteņi nav, es ne pulsu zinu, es neko nezinu par Tagad, sevi. kad tu kāp kalnā, tev... Man nav nekā, ja godīgi. Jā, vecī, tu vispār to nekad nepieļautu. Kāpēc, jums ir tik labs burgers? Kāpēc viņš tik labi garšo? Es atceros, ka Boltā viņš man tur piedāvā uztaisīt ēdienu, kad mums ir 50% atlaides. Tad mēs iepazinājāmies ar Zaparu. Mēs 8 mēnešus nostrādājām bez brīvdienām tieši darba cielā, kad mēs visi sākām. Pirmais darbinieks, man liekas, pēc pusgada parādījās. Pie mums šodien ciemos cilvēks, kuras īstenībā negribēja aicināt pirmām kārtām dēļ biznesa. Tas nepareizi izteicos. Nevis dēļ biznesa, bet dēļ tavas personības. Jo pirmām kārtām es ieraudzīju tevi, un tikai tad savilku tev kopā, ka tu esi ar King Food saistīts. Okay, parasti ir otrādi. Parasti ir otrādi, jā. Jo man bija tā, ka es vienā tur pāris nedēļas atpakaļ, es tur tā svaipoju, tur to Instagram skatos. Tur ķipa Džeks uznes Kingu karogu ķipa kalnā. Un es domāju, tā ir ideja. Un tad es atveru tavu Instagram, un tur rakstīts ceļā uz Everestu. Un tur bija uzrakstīts tajā iepriekšējā tekstiņā apakšā zem tā posta. Tu biji ielicis, kad tu uzkāps tur X augstumu, un tagad kāps tur 8000. Un pie mums šodien ciemos Kaspars. Čau, vecīti. Čau. Rītīgi. Paldies tev, ka tu atnāci, ka tu atvēlēji laiku. Man arī patika, kad uzreiz tāds straight up, let's go, daram. Tas bija rītīgi. Tas ir vienmēr, tas ir visā, ko piedāvā. Jā. Tas ir iekšā. Jā, gan jau, ka cilvēki īstenībā tev savalk kopā tieši no otras puses, tieši no sākuma, ne? Tā kā ar Kingu. Jā, jo arī pats tas alpīnis viņš parādījis tikai nesen. Kur vienmēr bija tas dzīves stāsts, tā dzīves misija, visas eja tajā, es dzīvoju tajā, es ikdienā esmu tajā, un tā kā logiski viss ir tikai ap. Jā. Klau, tas, ko es tev vēlējos, mēs varbūt tās pirms metamies iekšā vizītī. Es vienkārši par tevīm gribam bišķiņ. Jo man liekas, ka tas bija galvenais iemesls, kāpēc es gribēju tieši ar tevīm aprunāties. Jo tu tur dari interesantas lietas. Es vienkārši bišķiņ paturēšu arī telefonu vaļā. Jā, tas nav tā, ka es tur svaipoju, tur for fun kaut ko. es vienkārši gribu, tāpēc, ka man ir vairākas lietas, kuras es biju atzīmējis. Un īstenībā tu esi viens no retajiem cilvēkiem, kurus neesmu izprintējis ārā kaut kādas tur aptuveno plānu un neaptuvenos idejas. Jā. Jo man bija tā, ka es atvēru tevi, tāds, man te būs daudz par ko runāt. Vienkārši centīsimies iekļauties tev vienā stundā. Večuk. Es skatos, ka tu esi superaktīvs džeks. Tu tur ar zirgiem jāj, kāp kalnos, nes savu brandu. Es pieļauju, tiešām tas ir for real. Ķipa Everestā grib uznest. Jā. 27. gadā mēs esam ieplānojuši, kas eju. Bet es negribu Everestu. Es nezinu, kaut kurā momentā sāku pētīt Everestu. Jā. Esmu sapratis, ka Everests ir par mazu. Un ir... Everests ir par mazu? Jā. Es esmu tā savā optimiskajā galvā. Es tā vienmēr optimiski dzīvoju. Priekš manis, man liekas, Everests man ir par mazu. Priekš maniem plāniem. Tāpēc ir tāda ekspedīcija kā Everests un Lodze. Lodze ir 4. augstākais kalns, un to var izdarīt. Man likās, ka vienā dienā, es tik runāju ar Nepāles šerpām vispār, viņi darīšu to vienā dienā, 4 stundās. Tagad runājot, ka 40 stundu laikā vienā ekspedīcijā es varu uzkāpt abās virsotnēs. Bet nav tā, ka tajā mazajā laika posmā šausmīgā tā gaisa spiediena maiņa, kā parasti, kad tu kāp kalnos? Tur tu vispār atrodies tikai nāves zonā, kur vispār organisms nevar dzīvot. Jā, tev tur nav skābekļa. Pielādzīties lūdzu to, jā, mikrofonam vienkārši mēģina runāt. Jā. Mums ir tādi, kas klausās tikai audio, un tad viņi mums ar Oskaru mūs heitos, ka mēs tev nepalūdzam. Jā, tā kad runā vairāk mikrofonā. Jā, pats Everests, pat tas, kas spiediens vispār, es saku, nāves zonā, tur nav skābekļa, organisms vispār tur nevar izdzīvot, tā kā es gribu abas virsotnes vienā ekspedīcijā sasniegt. Kur tu sevi atradi kaut ko tādu, ka tev ir tāds, tā kā azarts uz to ķēriens? Kāpēc tas ir jāgrib? Jā, kāpēc tas ir jāgrib, jo tas nav tā, ka tas ir normal simple. Tie ir pēdējie, laikam, 3 gadi, un tas tieši ir arī uzņēmums ir vainīgs tajā, ka viss, ko es daru, visi mani mērķi, dzīves mērķi, visi ir tikai ap un ar uzņēmumu, un es izdegu visu laiku, un man ir komanda, esmu visu nodilgies, ko vien var, bet vienalga, kaut kā beigā viss aiziet uz manīm, un es izdegu bieži. Es mēs attīstam, 4 gadi, mēs esam ļoti izauguši, bet man pietrūk tieši to personīgo mērķi. Nice. Un es sāku likt kaut ko tādu tiešām. Es pirmkārt vienmēr gribēju ar kalniem iet, es vienmēr zinu, ka tas ir dārgi, es vienmēr to kaut kur redzēju, bet draugu lokā neviens to nedara, un tas kaut kas tāds, nezinu, no filmām ir. Tas vienkārši kaut kā sāku iet. Un tie plāni ātri sāk augt, un es saprotu, ka man ir viegli, es uzēju tur Montblanā, Alpop, tur augstākajā virsotnē, man ir viegli. Un tas vienkārši ātri sāku likt to. Es gribu vēl augstāk. Jā, tā tas nezinu. Bet es vienmēr ļoti ātri daru. Tagad ir iespēja viss. Okay. Parasti tajā, kad tu ej grupā,
vienmēr, tur saka, ka tur jāsadalās pa 2 vai ne, tur kas tur, ko tur pieskats, nezinu, kā tev tur ir, es vienkārši skatījos, tur tagad, tur minēja par to augstāko virsotni, un es skatījos, kā viņš saucās, bļāviens, caur Ekvatoru pa Ekvadoru vai otrādi, uz Ekvadoru pa Ekvatoru, viņi arī tur, kāp kalnā, un viņi teica, ka tas kalns esot tuvāk visumam nekā Everests, jo viņš ir tā kā uz ekvatora, un viņš tā kā sanāk ķipa augstāks vēl nekā Everests. Ja tu nevis augstāks kā kalns no jūras līmeņa. Bet no paša pamata. Jā, ka tuvāk kosmosam nekā Everests. Ķipa tādējādi viņš sanāk kaut lielāks. Un es skatījos, kā viņi tur piedzīvoja to kāpienu, un baigi interesanti bija tas, ka tu ej tādā lielākā grupā, un varbūt tas nav tādi, kas ir super pieredzējuši, jo tu nekad nevar paredzēt, varbūt tas cits nevar panest to augstumu. Jā, īpaši tādam kā Latvijas iedzīvotājiem, kurš ir piedzimis 0 līmenī. Arī saku, mēs Nepālā bijām, tur mūsu šerpa saka, pie 5000 varbūt galvas sāk sāpēt. Mūsu gids saka, tā kā tu jauc baigi. Pie 3000 mums cilvēks slēdz ārā. Jā? A tu kā jūties? Man ir ļoti labi. Nice. Es nezinu, es ļoti labi pārnešu, man par to ir prieks. Esmu arī, man vienmēr liekas arī tas fiziskais ļoti stiprs. Katru dienu tur 2 reizes dienā trenējos, tā kā varbūt nepriekš tā, bet vienkārši trenējos, un tas vienmēr palīdz. Un arī es biju Montblanā no sērijas ar arī diezgan spēcīgu čali. Visas dienas mēs skrējām kopā pa lielu un visus apzinām. Un vienkārši 3000 čalis vienkārši pazūd. No stiprākā uz vājāko palika. Tāpēc, ka vienkārši nevar panest to augstumu. Un kā viņam sagatavoties, es nezinu. Un man tajā ziņā viss ir kārtībā. Tur 4000 tikko mums bija medicīniskā pārbaude. Labi, es godīgi saku, man ne pulkstuņi nav, es ne pulsu zinu, es neko nezinu par sevi. Tagad, kad tu kāpi kalnā, tev man nav nekā, ja godīgi. Jā, vecī, tu vispār to nekad nepieļautu. Viņš to Garmin, man liekas, nav novilcis pāris gadus nost. Leave or die, it's on the hand. Man cik to tur pulses, es nezinu. Bet tu pēc sajūtā vienkārši tu labi jūties. Jā, tagad labi, es braukšu man slunu, tur tas ir vajadzīgs, tur savādāk tas viss līmenis, bet tagad ir 4000, puls tur 120, 70, medicīniskā pārbaude, Es arī neko īsti nesaprotu par pulsu. Man vienkārši savu blakus ārsts saka, man Latvijā tik labs pulss nav kā tev šeit. Tā kā, Tas sanāk, kaut arī tev ir laba fiziskā sagatavotība, bet tam otram čalim, kurš neizturēja, vai ne? Viņam tieši augstuma slimība. Un kā ar to cīnīties, kur to trenēties, nav jāsmas. Tā kā man šajā ziņā ir paveicies, es jūtos labi, fiziski vispār. Arī šoreiz saku, jūs tur crossfiteri parasti, man ir bijis crossfiters pusē salūzīs. Es saku, es tev to statistiku izlabošu. Tā kā es parasti arī grupās, es vienmēr visas ekspedīcijas pa lielu sevi viens pats. No rīta pamostam, es paņemu somu, visu uz redzēšanas, es tur beigās jūs gaidu. Es ātrāk skrienu vienmēr, es tur 2 reizes ātrāk, 3 reizes ātrāk noskrienu tos maršrutus. Tad es tikai virsotnes dienā pielāgojos. Tā kā mēs esam visi grupa, mēs sasaistēs, un es pielāgojos. Bet parasti zin kā, tas pats kāpiens, labi, mēs tur vienkārši vispār mūsu kāpiens tur zem 2, tas vispār tur neskaitās. Mēs esam bijuši pakalnā. Bet tas ir pirmais. Tas bija pirmais, jā. Man arī bija 2. Pirmais bija 2,5. Jā. Pēc kā es apsēdos tāds, es nākušo gribu Montblānu. Mums bija tā, kad pirmo reizi, kad mēs iepazināmies ar Mairu, es biju Horvātijā. Un man tur vienā dienā bija garlaicīgi vienam pašam. Manējā filmētā viņi tādu saka, uztaisim tur kaut kādu konkursu. Es Instagram storijā vienkārši izlozēju 2 džekiem ceļojumu pie sevīm. Vienkārši nedēļas viņam atmaksāšu Horvātijā, viņi atbrauc pie manīm pačelot. Mairs bija vienkārši cilvēks, ar kuru es gribēju bizīt kopā uzsākt. Un es teicu, vai Maira tev jālido, plus vēl paņemsim vēl vienu džeku līdzi, kurš uzvarēja pat Instagram. Arī atbrauc tur celtniecības kompānijas, tur īpašnieks, arī tur baigi lecīgs, visi tur džeki. Mēs tagad pirmajā dienā aizbraucam uz kalnu, es saku, veči, mēs kāpsim tajā kalnā. Tipa aizbraucam, tur redz arī tur caur mākoņiem. 2 nav liels, bet tipa kalns. Jā, pirmoreiz dzīvē. Mēs basketbola botās, basketbola šortos, tur parastajā vaibā bez nekā. Kāpjam kalnā un tu jūti, kad sākumā viss tur tāds for fun, viss tur bildēs, viss tur ņemās. Bet tad vienā mirklī tu redz, kā tie spēcīgie džeki, sevišķi viens, mums tas 3, viņš tāds sāk, tāds nekāds, saka, tā kā padoties, viņš saka, moši kāpjam lejā, mēs esam tik tuvu, mēs taču lejā nekāpsim. Vienā mirklī viņš tur sāk čīkstēt, otrā mirklī čīkst. Mairs vienā mirklī viņš tāds saka, vecīt, es tev kaut vai kukarāgā uznesīšu augšā, bet mēs te kalnā uzkāpsim. Bet tad, kad uzkāpām, kāda sajūta bija? Ķipa liekas tāds, I conquer the world, zin kā, nenormāli krūt sajūta. Kāda ir tev sajūta? Nav tāda, kad tev pieder pasauli, kad tu uzkāp tajā? Pasauli vēl ne, bet ir tāds vibes crazy. Bet zini, kā es liekam vispār esmu no tiem idejas, ka ja man piedāvāt kaut kādu Indijas tur Himalais, kas ir nenormāli skaisti pēc idejas, tikai trekings bez virsotnes, es nebrauktu.
Viss, kas notiek kalnā, pirmkārt, esmu ļoti maz emocionāls tāds. Es baigi tur, nezinu, baigās ielēs, tur kalnu grēdas, es vienkārši pāri garām. Man tas tā... Ātrāk augšā un uz nāku. Jā, man tas tā neizsauc emocijas, kā viss. Tev tikai tagad čekti, Ček. Un viss tas, aklimatizācijas process, es to visu saprotu, viss tas mēnesis, īpaši, ka mums ir vēl kāds atbrauc, tāds vājāks, vai vispār bez pieredzes, vai tas process ir vajadzīgs ilgāks, jo kā tagad Argentīnā, mums bija 5 virsotnes, kurās mēs uzkāpām. Priekš tās vienas pēc idejas. Jā, viss bija aklimatizācija. Man tas viss nepatīk. Viss tā dzīvošana, viss tas teltis, es to neciešu, tie trekingi iešana, viss neciešu tikai vienu dienu, tā virsotnes diena, daļ, kuras seju, ka man tas mērķis, kā vēl ieraugu to kalnu, jo tu viņu uzreiz neredzi pēc idejas. Bieži vien tu uz viņu ej, un kakurā momentā viņš izlien, tu katru dienu tagad uz viņu tā kā skaties. Un tas ir tas man, ka jā. Un tad es uzkāpju, un tas izdaru. Vienmēr tās bailes, ka tur grupa vājāk, vēl kaut kāds, un tad mums būs jāgriežas atpakaļ, un es tāds neesiešu viens pats. Tu arī mini, ka tu kāpi pa dienā, bet tāpat ekspedīcija, vai kā viņi pareizi sauc? Ekspedīcija. Tā ekspedīcija sastāv jau tāpatās no vairākiem posmiem, arī tāpatās ir kaut kur jāguļ par nakti. Pastāst par to pusi, jo tas nav arī tā, ka diezgan komfortabli tur gulēt. Vispār nav pēc idejas. Labi, mēs tagad bijām Aconcagua, kas ir viens no 7 kalniem, kas ir augstākais kontinentā. Viņš ir ļoti populārs, ko alpinisti lasa vidēs, un viņš tāds komerciāls ir diezgan. Tāpēc tā dzīvošana bija, priekš manis viena no pirmajām reizēm, kad vispār, es biju pieredzi jau kādā Kazbekā no sērijas, tikai teltīs tu dzīvo, tikai tas, kas tev ir no sērijas paņemts. Tad šeit drusku tas bija savādāk. Līdz 4000 mēs bijām tādā diezgan civilizācijā. Ja. Tur bija liels pilsētas no sērijas uztaisīts, ja. Tur dušas, ūdens, elektrība. Ilons Masks tur internetu ievilcis ar saviem satelītiem, visur tā kā... Diezgan komerciāli, mūs arī baroja, brokastis, pusdienas, vakariņas, viss tur bija pēc idejas. Un tad bet vienalga mēs dzīvojam teltīs visu laiku. Un ir aklimatizācija, tas organisms ir jāpierada pie tā spiediena, pie tā retinātā gaisa. Šoreiz mums bija uztaisīts tā interesantāk, mēs aizbraucām uz vienu ielēju, mēs tur 3 virsotnes uzkāpām, arī tāda viena bija 12 stundu darbs, kur mēs 5500 kāpām. Un tad mēs braucām jau uz to Aconcagvas nacionālo parku. Bet no sērijas lielākā daļa tur vienkārši brauc uz turieni un skraida starp nometnēm, turp atpakaļ, tikai lai pierunātu to organismu. Un tā kā pašos kalnos mēs pavadījām 270 stundas tieši uz to Aconcagvu. Un katru dienu mēs tur pa 15-20 kilometriem mēs vienkārši ejam, paliekam. Un pēc 4000 zirgi viss mums beidzās. Mums bija 3 porteri vēl, kas uznesa gāzi, ēdienu un teltis. Un tad visiem parādījās savas somas 20 kg, kuri bija atnesuši zirgi. Un tad no 4000 līdz 6000 mēs jau nesām pašas somas. Un tad mums tur 3 nometnes bija. Un bēdējā bija 6000 mēs gulējām 2 naktis. Nosalām, pārsalām, vējš šausmīgi, tur viss kosmos bija. Tad, zin kā, man īstenībā ir tā, ka, kad es domāju par kaut kādu kalnā kāpšanu, man vispār nebiedē tas pats kāpiens. Un tieši vairāk diskomforta mentāli sagādā tas, ka man būs kaut kādā nakts vidū, kaut kādā vētrā, augstā teltī jāguļ, un tad jācer, ka es ķipa izgulēšos. Te jau pa dienu piebaroji ar sulu, un tev tu pa naktīm cēlies un domā, kā tagad aiziet uz to. Kāda ir tā sajūta, ka tu guli tajā teltī vienkārši, un kad ir augsts vējš, un ka tev vienkārši tad arī tev ir tas, ka tad tu neguli vienkārši. Tad tu vienkārši eksistē tajā teltī. Ko tu domā? Vienkārši tu domā, ka tu gribi tur tajā brīdī atrasties, vai tu domā, varbūt nevajadzēja kāpt? Nē, šitā nav. Man vienmēr ir tas mērķis, visman vienalga, kas tur pārējais ir. Ir jādzīvot, Es vēl esmu tas, es nezinu, vai tu tur līdz galam skaties, man storijas, tas, kurš ne līdz galam visu pārdomā, izdomā, sajies. Man visu laiku sajies. Man ir guļamais paņemts pēc -5 grādiem ārā, tur jau ir -15. Viņš jau net ar tiem apstākļiem, un tur apaļ bija daļ kājas, joprojām kājas nejūt, esmu apsaldējis kājas. Tas ir tāds, sajies. Tāpēc man tie apstākļi, es sev vēl nekomfortablāk taisu viņus. Tā kā šoreiz... Nesaiet visu laiku. Šoreiz nesagāju. bet tad, kad nesaiet, tad nav tā, ka tu vienkārši, ka tu žēlojies par to, ka kaut kas Nē, es nekad nežēloju. Es vienkārši nenožēloju klusumā. Tur pašās beigās es jau tur. Viņi arī vienmēr visi iet, tur redz manus apavus no sērijas. Saka, es redzu viņu, viņiem ir priekš Everestiem jau sapirti -40, tur dubulti apavi. Man parasti ir kaut kādas -20. Nike irziņiem no Sportland. Viņi tādi skatās, es no šitādiem nevaru iet. Tā būs labi taču. Un beigās kā es saku, es jau 12 stundas nejūtu kājas. Bet kreizī, ka tajā vakarā, kad tev ir jāiet tajā teltī, tev jau tu esi visu dienu salists, bet tad tev tā augstajā teltī... Nezinu, kā pa dienu vēl ir... Īpaši tagad Argentīnā ir vasara. Viņiem tagad ir vasara, tur plus 3-5 grādi. Vienkārši pat otrādāk mums bija problēmas ar sauli sākumā. Es tikko no Balī biju atlidojis, viss vādi jau nomainījis. Es jau biju iesauļojies 10 reizes, man bija ok.
grupa vienkārši, viņi visi bija apdeguši, tur jau čūlas visi. Tā kā tā saule pat arī pa dienu tev ir problēmas, nenormāli karsti. Tu nevari ne teltīs eksistēt, nekur vienkārši nenormāli karsti, un pa nakti ir augsts. Tā disbalans. Kaut kā jādzīvo tajā. Nav komforta ne pa dienu, ne pa nakti. Nekur tā komforta. Tas no sērijas arī ir viens no maniem iemesliem, kāpēc es eju. Man nepatīk komforts. Man patīk, ka es jūtos diskomfortā. Kurienes tev nāk tas drives, tas diskomforts? Tev kaut ko, es nezinu, pietrūka aktivitātes, kad bija jauns tev? Ko tu agrāk nodarbojies? Ko tu sportoji kaut ko? Es breakdansu 10 gadi. Jā? Vadīju, jā. Vadīju grupas. Kopā ar kalnkāpšanu, jā. Nē, vispār neiet. Crazy. Kaut ko vēl? Es vienmēr biju hiperaktīvs. Vecākiem vienmēr bija problēmas ar mani. Jā, bet tas nice. Tagad tev ir, kur tu enerģiju izlikt. Jā. Bomba. Nabaga darbinieki. Vajag interesanti, jo, tad, kad skatās, piemēram, tavā Instagramā, tev augšā tajā bio ir rakstīts, ka dalos ar savu uzņēmumu attīstību, bet tad ir tikai kalnu zirgi. Atver īlus. Tad būs kaut kas savādāks. Es laikam šito te būšu palaidis garām. Jo, cik tā gan ir tik krūtis saturs. Es visu laiku tikai pa to feed vien dzīvoju. Man ir man jau džeki jau visu laiku borzīja virsū rikojas kamerām, ka man ir bišķiņ aktīvākam sociālajos tīklos jābūt bišķi savādākam. Ir drusku pagrūt to ikdienu. Tagad arī skrējienā es tikko atbrastu pa 4 tikšanās dienā. Tas jauna ēdiena vēl kaut ko, un tu visu ātri parādīt, ka tu ej kalnos ir ātri vieglāk safilmēt. Es gribēšu parunāt pēc tam pa to karogu un to visu, vai ne? Pa to, ka tu gribi uznest. Bet varbūt tās ieskicē mums vienkārši pastāstīja, kā vispār radās. Un kā jūs sakat? Jūs sakat Kingu vai Kingu? Kingu, jā. Kingu. Man redzies, visu laiku tā saka. Es nezinu, kāpēc, bet es arī saku Kingu. Kā tad vēl saka? Tas nav Kingu burgers vienkārši vai Kingu food, vai ne? Kā Kingiem. Tas ir zīmols Kingu, jā. Es viņu taisīju arī tādu ar domu, ka... skatoties pēc latviešu pieredzes, es uzreiz domāju, ka mēs būsim globāli. Mēs esam ārpus tirgiem. Man vajag kaut ko tādu, kas skanēs visur un viegli. Pastāst, kā tas radās? Pirmā lokācija, tu tikko mums teici, Terbets iela. Jā. Kā tu izdomāji, ka jāvar vaļā restorāns ar? Tas bija ļoti ilgi. Es jau no bērnības, arī tas ēdiens, neesmu nemācījies uz to neko, es nezinu, bet es ar ēdienu draudzējos jau no bērnības. Kā no sērijas, es nezinu, tur joprojām kaut kādos, nezinu, tur pie galda mamma mums vienmēr stāstīs to, kā es tur uztaisu viņiem. Viņi no darba atnāks, viņiem es uztaisīju tur maltās gaļas mērci. Tad es taču zinu, ka mums nav maltās gaļas, kur tu dabūji. Es no pelmeņiem ārā izvilku visu. Es uztaisu tādu. Es nezinu. Creative. Ar tiem mēdījumiem es... Out of the box thinking. jā, un tad es no bērnības ar tiem mēdījumiem ņemos. Vienmēr, es nezinu, kaut kādu momentu es tur agrāk dzīvē domāju, ka es varētu uz kuģi strādāt tur par pavāru, bet kaut kurā momentā salikās tas, ka es nezinu, ir kādi finansiālie tie viedokļi. Varbūt toreiz tā salikās labi, tagad strādāju ēdināšanā, tie finansiāli vispār aizmirstās, bet kā pavārs, laikam es īsti nevarētu strādāt. Vienkārši nevarētu dēļ tām robežām, kuras man ieliek. Otrs dēļ kaut kādiem finansiāliem, tur vienmēr kaut kāda griezti plus mīnus ir. Un es vienkārši sāku skatīties to, ka es to varētu pats izdarīt, atvērt. Un man liekas, gadi 10 es uz to gāju. Ko tikmēr darīji, kur tu strādāji? Es biju aizbraucis pēc 12. klases uz Angliju. 2 gadus tur nodzīvoju, nostrādāju ražotnē. Atbraucu un neskapēc man likās, ka man aizgāju par apsargu strādāt tirniecības centrā. Nezinu, kāpēc. Tas bija ļoti sarežģīts darbs, ļoti vispār neapmaksājums. Un ātrie kredīti, man liekas, 5-6 mēnesīs par standarts bija viena atdevi, otru paņēmu, tādu dzīvo. Bet es nostrādāju tieši pusgadu, jo es zināju, ka es gribu iet mācīties. Es atgriezos principā no Anglijas, tur, kur gribu mācīties. Jā. Un Anglijā 4 gadus dzīvot un mācīties, tur es kā negribēju. Es atgriezos šeit, tieši pusgadu es nostrādāju, jo es paņēmu studiju kredītu, un viņiem vajadzēja to pieredzi pusgadu, un es sēdēju, un vienkārši tās dienas skaitīju, kad varēšu iet prom no tā apsarga amata, bet sagaidīju to kredītu savu, lai varētu iet mācīties. Un es aizgāju Spilvu. Spilvos ražotnē 2 gadu nostrādāju, arī līdzvērtīgi kaut ko atradīt, kā Anglijā. Tur kaut kāds, nezinu, tur finanses pacēlās, ir tas laiks varbūt nomierinājās. Un pēc tam caur skolu es tur gāju praksi, pārdošanā. Kaut kurā momentā uzreiz bija skaidrs, ka es varu to darīt pēc prakses, un baigi ilgi centos tikt no ražotnes uz pārdošanu, baigi neņēmu viņu. Pēc tam es it kā loģiski to sapratu, jo ražotnē ir vēl lielāks problēmas ar darbiniekiem, te vienkārši viens normāls, kurš nedzer neko, vienkārši strādā reāli, un iet uz pārdošanu, neņēma mani baigi. Beigās atnesu baltu lapu, kas eju prom vispār, es domāju, es kaut kā atradīšu to, ko es gribu. Yeah. Un tad beigās tajā pašā dienā arī pazvana, pasauca uz pārunām, tā es tiku uz pārdošanu. Man liekas, arī 2 gadi. Pārdošanā nostrādāju. Un tur Spilvā mums bija stāsts. Ko tu pārdevi tur? Visu Spilvas produkciju. Priekš veikaliem, priekš orikām.
Bet viņiem ir savi reģioni, vidējais Purciems, centrs un tam līdzīgi. Es dzīvoju kādreiz Purciemā, arī mans vadītājs dzīvoja Purciemā, kas mans kaimiņš bija stāv augstāk. Bet es nekad neņēmu tos savus reģionus. Es biju tas cilvēks, kuru paņēmu, kurš aizvieto slimības lapām, uz atvaļinājumiem, un es pa visu Latviju braukāju. Es nezinu, man liekas, esmu bijis visās Latvijas vietās, kur ir veikaliņš līdz pašam mazākajam. Un man visu laiku, un es labi strādāju, man visu laiku tā kā neņem Purciem, reku atbrīvojas, tev tieši pie mājām 5 mājās būs. Es tur pa nedēļām dzīvoju Liepājā, Ventspīlī, vēl kaut kur. Un es visu laiku neņēmu, jo pirmkārt bija tie maršruti, kurus es braukāju, un es vienmēr savu telefonu liku priekšā mašīnā un slēdzu visu YouTube, ko vien var. Nezinu, visus biznesa fórumus noskatījos, visu par ēdināšanu noskatījos. Braucot, klausies. Jā, visu par pārdošanu skatījos, un visu laiku mācījos. Jā, man visu laiku neveistoja laiku. Man visu laiku piedāvāja to reķinu, es domāju, man vispār tam laika vairāk nebūs. Tagad es viens pats ar šo telefonu esmu kaut kur tās grāmatas pārlasīju, jo vadība brauc kā, nezinot pārbaudīt tevi. Bet viņi arī paši Rīgā sēž, loģiski viņi tos rīdzniekus vairāk trenkā. Es kaut kur Liepājā pie veikala izslēdzu, izņēmu atslēgu no mašīnas, vienkārši sēžu grāmatas lasu. Tāda čupa bija grāmata izlasīt, ko es tur darba laikā. Plus es vēl internetu veikalu tur palaidu. Tu vienkārši neizskaties pēc tipikala čuva, kurš sēž un las grāmatas. Tagad vairs nevaru, man tas kastrols vārās, es lasu un es neredzu neko tajā grāmatā. Savas domas, sen es neesmu lasījis grāmatu. Es vairs nevaru, es tagad ņēmu līdzi 3 lapas, neko neatceros no tā, visi pavēlēju tās grāmatas. Bet toreiz, visu, ko var, es visu to informāciju lasīju iekšā. Un plus man bija vēl internetu veikals. Es centos savu pirmo vizīti, 5000 ieliku, sieviešu sporta apģērbos. Un es viņu vēl paralēli taisīju. Kurš visu tā, plus arī mācījos. Un kā tev tas sanāca? Es ļoti ātri. Man vienmēr viss, ko es darīju, man fonā bija tas, ka es gribēju ēdināšanu. Vienkārši tās finanses kaut kā 20,000 sāktu, un man nav tie iespējas. Tu pa lielam, tu vienkārši gāji uz to, ka tu gribi tās finanses, un tu vienkārši krāji naudu, lai varētu atklāt, ja? Bet es īsti nekrāju, es neticēju, ka es baigi sakrāšu, un baigi nekrājās. Cik tu tur pelni? 700,000 eiro un 200 atliec, un cik es pēc 10 gadiem atvēršu to ēdināšanu. Tāpēc man bija plāns, ka es kaut ko darīšu un nopelnīšu to naudu, bet es paralēli dabūju vēl vienu darbu, sāku Aikusā strādāt par produktu ekspertu. Un tur no sērijas tu strādā, kā tu gribi, pārdot, kā tu gribi, ir tā grafiks, dari, ko gribi vienkārši. Es sapratu, ka man sāk, īsti man nesanāca tirgot, bet labi, es ar pirmo 2 nedēļās uztaisīju visus plānus, visu, ko gribi, bet labi, tas tāds draugu paziņu pirmais aplis, kam tu var notirgot. Un tad, kad jāiet pie ielas, pie visiem uzbāzties, labi, tur tad man sāka nesanākt, es tur pie spoguļa ātri mācījos, YouTube arī skatos, kā arī jātirgo. Tev vēl tur es bijušo draudzeņiem līdz mašīnā sēdi, klausies, kā arī jātirgo. Viņi zināja, viņi arī no turienes bija, un tas ātri tam visam mācījos, bet kaut kā man es sapratu, ka viss tā biznesa, vispārējais, es daudz vairāk varu nopelnīt tieši uz šitu laikus. Tas ļoti labi vienkārši tā, ka to tirgot, un viss, ko es nopelnu, visas atlieku, un viss aiziet uz ēdināšanu. Naikusā, man liekas, 1,5 gadus nostrādāju. Tad tu tā lēnītām, eiro pie eiro. Jā, un kas tas bija? Tad sanāk, cik laika? Tas bija pirms Covid. Tas 18. gadā, man liekas, es sāku. 19. gada beigās, 20. gadā tas arī. Iedomājies, cik krūtu es biju rītīgi tāds self-made džeks. Tipa ground up. Es centos, tā kāda varianti. Nice. Es nezinu. Bet cilvēki, tāpēc, ka skaties, visu laiku liek kādam, jebkurā grupā būs vienmēr kaut kādi 3 džeki vai meitenes, kurš vienmēr tāds, es jau arī gribētu, es arī varētu, es arī gribētu, man ir labas idejas, man ir vēl viss kaut kas, bet neviens nekad pret tā nesāk. Tāpat kā mēs vienkārši visu laiku savus privātos līdzekļus tik liekam iekšā, lai vienkārši viss kustētos, attīstītos. Tā džeki, tā kā mēs, viņi nav, tā pa lielam vienīgais, kas atšķirās, ir tas, ka tu kaut kā nedaudz savādāk tās finanses paņem, tu nogriez nost, varbūt kāds pārtīs, nogriez nost vēl kaut ko, un tāds atliec, jo ir grūti tajā pašā konkrētajā mirklī, ja nolikt nost, jo tev gribās kaut ko, tur patusēties, aizbraukt, kaut ko vēl izdarīt, bet tā viena lieta, ja tu gadu, vai ne? Man sākums pat ne tas, ka gribējās, vienkārši nebija iespēja. Es neesmu tik karjerā tur attīstīts vai vēl kaut kā, lai es reāli tur pelnītu. Tas Aikus vienkārši parādījās, un es biju tie paši īstie momentā. You milk that opportunity. Tā vienkārši tur uz ielas gāja visiem, kam var uzbāzties. Vienkārši tur vienu pēc otru ņēma. Īpaši, kad pasākumu mums tur bija, man tieši patika pasākumi, viņiem bija savi tur traileris, vis kaut kur tur arēnā, vai es nezinu, tie paši pozitīvas tam līdzīgi. Vienkārši viņiem tur pīpēt, visi pie katra vienkārši eju. Es zinu, kāds man par 50 eiro iedos, visi uzbāžos. Visi mani kolēģi, blēņas, man mums ko darīt. Bet man liekas, ka šitais, tam visam tev baigi palīdz tas, ka tu sāk lasīt tās grāmatas un arī izglītoties, vai ne? Un augstskola man ļoti palīdzēs, to es arī sajūtu. Ne tā patika augstskola, bet es biju neklātnē turībā, mārketinga tirniecības vadībā. Un es biju pats jaunākais grupā, un man reāli bija blakām eksporta vadītāji, tur mārketinga vadītāji, vēl kaut kādi direktori. Tad
pieredzējuši dzīves cilvēki. Yeah. Man patika, ka esmu tajā iekšienē. Un tas man kaut kā baigi. Ķipa, ka tu esi tas underdogs, tas jaunais? Tā nē, vispār es kaut kā paņēmu vienkārši no savas apkārtējās vidas. Jo man tas baigi ir pietrūcis. Ja ir kaut kāds mentors, esmu gribējis, bet nekas viņas neesmu sacīts. Jo, jūs varbūt nezināt, tur kāds, kurš mani vairāk jau pazīst, vai pirmo podkāstu klausies, ja tur stāstīja, ka man bija tāda narkotiku laiki ļoti smagi no Jēkabpils. Vispār tāda krimināla vieta bija. Mēs tur pašā Čerņā bijām no sērijas. Un es visus vienkārši nevienu nedraudzējos, visus atslēdzu no sejas, aizbraucu prom, aizbēgu. Un, tā no nulles sākt. Un tad pavisam jauni cilvēki, pavisam tādi gudri cilvēki, kurus es nekad dzīvē neesmu saticis. Es kaut kā no tā sāku baigi baroties. Visu kopā saliekot, jā. No viena paņemt. Novirzot to savu enerģiju vienkārši pareizajā virzienā. Jā, un pareizos cilvēkus satiekot, dzirdot pareizās lietas, ka tu plakām runā un tas viss iedvesmoja. Okay, tu esi ticis līdz tam, ka tu atradi to iespēju sākt pelnīt, tad tev sanāca atlikt, jā, un līdz tu sakrāji to summu, kas ir vajadzīga, vai kā tu beigās atver to pirmo restorānu? Īstenībā tas sanāca tā, ka sakrāja to vajadzīgos, un man bija nostādīts galvā 20,000. Tev likās, ka pietiks ar to, jā? Jā, bet tad es tur pašķīros, tad man tur savaidzēja savu dzīvokli, vēl kaut kādu lietas, jo bija diezgan atkarīgs no iepriekšējām attiecībām. Dešuks pazuda, un tad parādījās partners. Bet man bija partners vajadzīgs no 2 sērijām, man vajag finansiāli. Vienkārši pusēm liekamies iekšā, bet otrs bija, es zināju, kā būs. Es zināju, ka mēs iesim iekšā, vienkārši esam virtuvē, katru dienu strādājam, darām, vienkārši visu paši sākam. Tā arī bija, mēs 8 mēnešus nostrādājām bez brīvdienām tieši Tērba ielā, kad mēs visu sākām. Pirmais darbinieks, man liekas, pēc pusgada parādījās tikai. Un tur, un tad mums... Un tad sanāk, ka jūs pa cik varēja? Pa 10 bez salikām. Un pa 20 štukām var atvērt restorānu? Ne tagad, toreiz bija Covid. Mēs sākām tieši Covid laikā. Priekš manis tas arī bija plus, ka es skatījos, ka mēs esam Covid, ka mēs varam sākt, mums nav iekšā sēdvietu, viss ir aizliegts. Viss bija takeawayā? Jā. Un nevarēja sēdēt. Es saku, mēs varam kaut kur iekonomēt. Mēs varam labi, mums jau bija katru sēdvietas, bet vienalga mēs kaut ko iekonomējam. Mums ir tikai piegādes pa lielam sākušās. Plus mums ir laiks apmācīties. Saku, atnāks pilni, cik mums tagad bija 25 sēdvietas, saku, mums pilni zāli pienāks, mēs nezinām, ko darīt ar tādu. Nevienam nav pieredzes. Tāpēc priekš manis tas bija plus, ka mēs sākām Covidā, mēs paši visi iemācījāmies. Mēs jau bijām gatavi uz to momentu, kad jau drīkstēja atkal saukt viesus uz vietas. Un kā tas ir, kad tagad ir tā diena, kad jūs atveraties, cik ātri bija tas, kad tu jūti, kad ir reāli daudz pasūtījumu? Jo sākumā gan jau, ka nav, jūs atveraties mēs sākām. Logiski, tur 1. 2. diena atskrien, tu nemāki neko gatavot logiski. Tagad tur 3. vietu atverties, kā virtuve tev strādā. Toreiz mēs vēl neko nezinājām. Es ir mājās, tajā mazā fritierī, visas tās receptes bija izdomājis. Tagad pavisam cits stāsts. Bet tas Volts Bolts pats par sevi sāka pa druskai, un es atceros, ka Boltā viņš man tur piedāvā uztaisīt ēdienu, kad no sevis 50% atlaid. Es tās, davai. Un vienkārši tas bija tāds kosmos. Mēs tur divi tā ar tiem 50% atlaidiem vienkārši visu pasūtījumu pilni. Un tad mēs tur tad mēs iepazinājāmies ar Zapāru. Un mēs tad saprast, mēs tie virtuvē. Es esmu diezgan pagrūts cilvēks ar savu raksturu. Esmu ļoti tāds tirāns un tāds pedantisks. Un man ir savs redzējums. Un tas varbūt arī no pluses manam partnerim, ka viņš vispār nelien iekšā. Es daru visu, kā tu redzi, tas ir mans viss izdomāts. Viņš man ļauj, viņš man nekur nestādina. Tas ir tas plus. Un tajā pašā virtuvē viņš ir tur iekšā. Un es to visu redzu, kā būtu jābūt. Viņam atkal ir savs. Viņš ir no Azerbaidžānas 40. Viņš plus 15 gadi vecāks par mani. Tur pavisam cita mentalitāte. Mēs tur viņu kāvāmies tajā virtuvē. Un plus tās Zapāras visu, viņš tur lažo visu laiku. Tur tāds vienkārši mums ir raksturi satikās. Bet jūs vēl maucat kopā? Jā, bet mēs tagad nodalījām visu. Es viņu maz satieku, jo godīgi tā. Es viņu uzreiz teicu, mēs draugi ar tevi nebūsim, mēs esam vairāk partneri, es saku, vai to robežu nejauksim, jā. Mēs esam partneri un visi. Nē, mēs arī ceļojam kopā dažreiz. Vienreiz uz kalnu paņēmu līdzi, bet līdz 2000 teicu. Ar tevi es Tu tāds welcome to my world. Jā, es jums saku, braucam uz Indiju 6300. Tā vajag. Bet jā, tagad esam drusku atdalījuši. Logiski, lielākoties es esmu paņēmis visu. Varbūt tur ir drusku grūti arī, tur es ar viņam sūdzos, ka varbūt tu nejauc tik ātri, kā es gribētu. Bet es viņam pats visu esmu atņēmis. Un kaut kāds tehniskos jautājumus tikai iedevis. Ja to tagad braucam prom uz... Viņš aizbrauca uz 2 mēnešiem prom, arī viņa vietā atradām tehnisku cilvēku. Jā. Man ļoti patīk dzīvot vienkārši pēc tā, ka neviens nav neaizvietojams. Vienmēr var atrast kādu. Es jau tev īstenībā podkāstu sākumā tādu behind the scenes tev teicu, ka es nenormāli īstenībā agrāk ļoti regulāri heitoju burgerus. Man tāpēc, kāpēc? Lai nav tā, ka tur pārpratums. Es heitoju burgerus, tāpēc, ka vienmēr ir tik trash burgeri visās malās. Tu kaut kur aizbrauc un tev uztais rītīgi trash burgeri. Un
Bet ļoti reti ir, kad var dabūt ļoti labu burgeri. Un kāpēc jums ir tik labs burgeris? Kāpēc viņš tik labi garšo? Jo es tev pirms tam jau minēju, ka es Latvijā prūvoju tikai 3 burgerus. Tas ir Augs, Uguns un Kingu. Ja? Un pārējie visi, ja kāds piegādās labāku burgeru, es labprāt pagaršošu, iedošu real feedback. Bet kāpēc jums tik labi garšo? What's the secret sauce? Secrets ir tas, ka es vispār neciešu pusfabrikātus. Tas ir pirmais vispār nevaru. Mums ir viena pozīcija pusfabrikāta, kurus es varu aizvietot, bet nebūs tik gardi. Tas ir tās strēmels, visi, kas zina. Tad ziniet, ka mēs neko nepelnām. Tā ir pašizmaksa, ko mēs tirgojam. Viņi ir reāli dārgi, bet viņi tiešām gardi. Un es domāju, labi, lai stāv. Lai tā ir tā pozīcija, kurš vienkārši dēļ kā cilvēki nāk, bet vispārējais. Es neciešu pusfabrikātus. Visi paši marinējam, paši visu taisam, paši panējam. Tur ir kvalitātes jautājumi, kur mums vienmēr slītam, bet šogad mums ir liels plāns visu sakārtot. Arī tas uzreiz varam atvainoties jebkuram viesim, kurš ir apdedzinājies. Šogad visu sakārtosim. Kurā brīdī tu saprati, ka tu vari vairāk ceļot un uzticēties savam tīmam? Un kurā brīdī tev radās šitais projekts, ka tev jākāp kalnā ir un tu vienkārši sākumā jau mums teici, ka tu pievērsies tam, ka tev jābūt savs personīgais challenge, kaut kāds tāds jāveid lietas, bet jo man liekas, ka vairs bišķiņ tā, tas jautājums, ko tu jautā, tas ir vienkārši, vai tev bija 100% pārliecība par to, ka tu vari atstāt komandu un maukt kalnā, jo tas vienkārši aizņems baigi ilgu laiku. Labi, jūs varbūt nepamanījāt, bet pirmo reizi, pirmkārt mums ir 2 projektu vadītāji un diezgan spēcīgi, es viņiem uzticos un uz to momentu, kad mēs braucām prom, man īsti nebija saprašanas, ko es tagad vēl varu izdarīt šeit. Un bija ļoti daudz problēmu iekšā. Mums bija finansiālas problēmas, vēl kaut kāds. Es sapratu, kas bija kārtējā ikdienā iemests, kāpēc palodze netīra, kāpēc salāti nav pasūtīti. Tāda vienkārši nevajadzīgas lietas, ko es tur sēžu un risinu. Un es nevaru mājās nosēdēt. Ja es zinu, ka es varu palīdzēt savam viesim un savai komandai, ja es būšu tagad tur, tajā projektā. Tāpēc man vieglāk bija vienkārši aizbēgt. Un es biju prom 3,5 mēnešus tagad. Un es sadalīju to 2 daļās. Pusotrs mēnesis bija maniem mērķiem, 2 mēneši mēs bijām Balī dzīvojuši ar partneru, arī es viņu savācu prom. Un mēs bijām to veltījuši priekš uzņēmumu. Tā kā 2 mēnešus man bija decembris veltīts mārketingam, salikām mārketinga plānu visam gadam un tam līdzīgi. Tā kā ļoti daudz vilkām ārā priekš mārketinga. Un janvāris man bija priekš finansēm. Mums ir pirmoreiz kases sistēma parādījās. Es nekad nemīlēju rakņāties finansēs, un tāpēc, ja mums arī parādās problēmas, uzskatu tikai tāpēc, ka es nekad tur neesmu līdis, tur food costs skatījies. Minimāli salāts dārgs paņēmām no citu piegādātāju to pašu lētāk un tam līdzīgi. To mēs esam darījuši, bet tas tāds acīm redzams lietas. Un tik daudz ir tur apakšā. Es redzu, ka izējumateriāliem aiziet tur 40%, kad būtu jābūt 25%. Jo pēc idejas ēdināšanas atdalās 4 blokos ir personāla izmaksas 25% būtu jābūt. Tas ir ideāls scenārijs. Pārējās izmaksas 25% ir pašizmaksa uz izējumateriāliem 25% un tev marža 25%. Mums tā nav. Mums izējumateriāli 40% visu laiku no sērijas. Un tad janvāris bija tas, kur mēs no kā sistēmas foodkos vidējos čekus, visu vilkām ārā, visas norakstīšanas un tad sliku plānu pēc tā. Tā kā diez vai es to būtu izdarījis Latvijā. Un tas bija viens no mums. Tāpēc, ka tev visu laiku kāds kaut kur raustīja, kāds kaut ko prasīja, tu pats nevar nosēdēt. Es pats nevaru nosēdēt. Es laiku lienu. Neviens man neprasa tur līst virtuvē. Neviens man nesauc uz maiņu. Es tur katru dienu esmu. Es nevaru. Un es redzu, tur cilvēki atnāk, tur 50, 60 cilvēki. Īpaši jaunie teikā, tur, es nezinu, kā futbola laukumā kaut kādā 11.05. Visiem sākas pusdienu pārtraukums vai 12.05. Vienkārši 100 cilvēki ieskrien. Logiski ir zapārējie 100 pasūta vienlaicīgi. Es eju iekšā un palīdzu. Un tas man visu laiku atņem to momentu. Tāpēc aizbraucu prom. Visi savai projektu vadītāji cēlām finanses, skatījāmies, samazinājām food costu, piegādāties, vēl kaut ko. To mēs darījām. Un tad pusotrs mēnesis bija maniem mērķiem. Tos izmantoju, lai kāptu kalnos. Es biju novembrī Nepālā, 6,500 kāpis. Un tad tikko atgriezos no Argentīnas, bija gandrīz 7,000 akmuļkāko. Ar karogu stāvējuši, jā. Šeit pirmo reizi paņēmu, jāprom karogs. Un kāpēc tu sāki Instagram savā pušo? Tu teici, ka vairāk tagad rādīt, vairāk kaut ko, no kurienes tev tā ideja? Vienmēr mani visi pušoja, ka vajag to rādīt, vajag rādīt to iekšēni. Es saku, aizvērts čalis. Bļā, vecīt, es tev gribu mudināt darīt to vairāk. Bļā, mums ir tik interesants saruna. Man personīgi tik aizrautīgs saruna. Bļā, tev jādalās vairāk ar savu stāstu. Un šis, laikam, bija pēc pirmā podkāsta ar Elīnu Dirksoni, un pēc tam daudz rakstīja, ka vajag vēl informāciju. Mēs 3 stundas norunājām, bet labi, cik mēs tur pusotru stundu bija podkāsts, bet mēs pat tālu visu neizrunājām. Bļā, cik krūt. Mēs obligāti aicināsim vēl un vēl. Zin, kā, mums patīk. Kā, ja ir tā, kā mēs maucam tur 100 epizodēs, sanāk tā, kā atnāk vēl pēc gadu 2. Droši, tāpēc gadiem 2 jau būs. Skaidrs, mums 4 gadi tikai uzņēmumi. Katru gadu cenšas maksimāli laukt un tam līdzīgi.
Tā kā es domāju, pēc 2 gadiem būs vēl daudz kas interesants. Ir vēl koncepts, es gribu itāļu restorānu, visi tur, kas man seko līdzi. Es jau gadiem dzīvoju ar itāļu restorānu, bet vēl rokas līdz viņam nestiepjas. Jāpabeidz mūsu šis Kingu stāsts. Tagad 2 lokācijas pareizi? 4 ir. Tad viena ir Tērbacielā, viena teikā. Āgenskalns, Ādažu uz tavu autobusu, bet mēs viņu varam ciet. To neviens nezina. Es domāju, šī mēneša beigās paziņosim, ka varam ciet. Tur ir armijnieki, kuri katru 3 mēnešus mainās. Nav lojalitātes nekāds, katru reizi sāc visu laiku no jauna. Tas vienkārši pārdošanas laiku peltu. Līdz Ādažiem projektu vadītājs skraida stundām tērā dienā. Kādīgi vienkārši fokusēsimies Rīgai un uztaisīsim tiešām sakarīgu konceptu. Tagad sāksies vasara, autobus sāks braukāties. Tāpēc, jā. Festivāliem, ne? Tas festivāli ir. Jā, tagad pasākums liels saraksts mums ir sarakstīts, ka labāk tērējam enerģiju uz turieni. Es tik labs, ja sanāk. Atmauc uz Talsēmas pilsētas pie mums ciemos. Tas pie maniem vismaz personīgi. Man liekas, mums ir ierakstīts. Ja mūs nevienmēr ņem. Es sahaipošu Talsos viss. Pārāk liels autobus jums ir, vai kaut kāds ēsnieks saka, neiedarās mūsu infrastruktūrā. Jā. Es domāju, blēns, nopietni. Blē, tik fucking weak vienkārši. Blē, kā neiedarās? Tas ir autobus, come on, bro, blē. Jo reāli viņš bija arī, tas bija, es vienmēr saku, man ir 2 projekti, ar ko tagad lepoties, ar Teika, ar ko es tik tiešām lepojos, un tas ir autobus, jo autobus arī, tas nebija viegls stāsts. Un tad, kad es atceros partneru pasauc, mēs bijām kaut kuru gadu tur pašās beigās noīrējuši traileri, jo, kad ieraudzīja visu konkurences pozitīvus savu, un es sēžu domāju savam projektu, kāpēc mēs tur neesam? Mums nav tur traileri, kāpēc mēs nenoīrējam? Mēs pašās beigās noīrējam, mēs paspējam kaut kāds 2-3 tur izbraukumus un sēžu skatos pretī, kā konkurenti vienkārši autobusā beigās iesēžas aizbrauc. Mēs tur vēl 10 stundas krāmējam to traileri, lai aizvāktu viņu. Un tas nākušā diena. Mums bija pirmkārt plānā traileris un vispār kādreiz nopirkt, mēs līdz viņam izaugsim. Mums bija viens tāds, viens noteikts bija 40,000 maksā, pirksim šo, es gribu šādu. Un bez tā, ka tas ieraudzījām to autobusu, tā visa efektivitāte, ka tu vienkārši iesēdies aizbraukt un tam līdzīgi. Un tas pasauc partneru, kad mums bija atkal tur kaut mīnus 40,000 kontā. Es viņam saku, mums līdz ziemas, tas bija oktobris, saku, līdz ziemas beigām mums ir jānopērk autobus. Jā, un es kaut kur vēl filmā skatījos un ieraudzīju to amerikāņu. Es domāju, mūsu koncepti vienkārši, es domāju, perfekti, tik forša ideja. Un es saku, es viņam atnesu bildes, saku, es mums vajag šitādu nopirkt, kad kaut kā, es nezinu kā, mums nav naudas, bet nav variantu. Kur jūs viņu atradāt? Mēs viņu atradām Vācijā, vācieši bija atveduši no Amerikas. Bet kaut kurā momentā mums pārdošanas, mēs tur uztaisījām tādu riskantu soli ar visām piegādēm tam līdzīgi, bet es nezinu, vienā mēnesī mēs izlabojām visus mīnus 40,000 un vienā mēnesī mēs nopelnījām tam autobusam. Es par to, par tiem festivāliem. Zinu, es esmu tagad 3 gadus pabraukājis festivāliem. Kā jūs to sakat, tas mans retrīts. Es tur braucu uz visādi, gan tāpat Esplanādē, es esmu bijis Igaunijā uz labiem tusiņiem, viskaut kur. Un, ja klausās kāds, kurš tiešām vada šāds pasākums, tur projekts menedžers, uzreiz var pateikt, ka straight up, telts smirda. Kāpēc? Tieši tā ideoloģija par to, ka tev stāv tikai 3x3 jurtiņas, vienkārši pretīgi garlaicīgi. Tu staigā garām, viņš vienkārši kā katrs ir. Kad sabrauc festivālā, katrs ar savu busu, katrs ar savu trailerīti. Savs mārketings. Tur visi nobrandots, tur gaismīts karājās. Tie meņu, tur katrs āstendiņš, gaismīts uzkarināts vakarā. Neviena fucking telts to nevar uzvarēt. Tā kā nav vienkārši iespējams. Ja teltīši to vēt kāpost un 10, tā kā uzvar. Tas jau standarts. Aizbrauc uz katru festivālu, vienmēr tik krūta ēdienu un galā viena jurtiņa vienkārši viens to vēt kāpost ar kartupeļiem. Mēs, ka mājās Lauris ar taisam, tad mēs arī sakam, ka šodien vakarā festivāla ēdienas vienkārši un tad to taisam. Bet šajā ziņā autobus, mēs viņu arī ņēmām. Vienīgā viņam efektivitāte reāli ir mārketings. Vienu plusu viņam vairs citu nav, ka mēs paņēmām tieši amerikānieti. Reģistrācija mums bija grūti. Pirmo gadu mēs vispār braukājām bez numuriem, un īstenībā tas bija mums laikam pareizais moments, kur mēs to darījām, jo pagājušajā mēs nolikām arī tehnisko un visu. Un aizmirsām, ka viņi tas vēl jāpērk, mums tā ir fūra pieregistrē 12 tonnas, vienkārši 2,500 sots. Pa visu vasaru atnāca. Man kaut kādu visu ēpastu, kurus vispār neskatos. Viņš tur pa 500 krājas. Pēc tam ejam iekšā, bļāļot. Tas normāli human error. Viņi ir 12 eiro no sērijas. 500 eiro sots. Kaivs. Bet tas, ko tu saki, ka mārketings, bet tā jau arī ir. Cilvēks pirmā kārtā pērk ar acīm, viņš tāds ieraugs, es gribu pieejam pie tā. Bet jau reāli, viņš izmaksāja mums 100,000. Ja pats tās konkurenti arī pārbūva visu. Pārbūva kaut gan diezgan lēti bija. Vispār viņi bija tāds čakars Vācijās, man liekas, 3 reizes biju daļa tā autobusu, jo sarakstījāmies, vajag grūti viņu atrast bija. No Amerikas gribējām atvest visu, kas konteinerā nelien, mēs nevaram dabūt. Man tur partners ar mašīnām nodarbojas. No Amerikas var atvest mašīnas, autobus ir pārāk liels, nevaram atvest. Jo
Viņam vēl ar tiem vāciešiem sāc sarakstīties, viņi ne angļu valodu nezinu, to viņi normāli neatbild, es nezinu savos darbos, kuroči. Un mums tā saprašana bija par izmēriem, tur 5 metri un 8,5 metri. Es sapratu, ka es gribu to mazo, ir tie pilsētas lielie. Un es viņam rakstu par vienu, viņš man saraksta cenas, jā, man viss dara, braucam skatīties, es atbraucu, viņš man rāda to lielo. Viņš saka, mēs taču mēram no iekšpuses, nevis no ārpuses. Yeah. Es saku, tu taču 8,5 prasīji, 8,5 iekšā ir. Es saku, es taču nepirkšu šitādu. Un viņam stāv ārā mazais. Es saku, es gribu šito, nē, šitie visi pārdot ir. Un tas viņu ilgi lauza un tam līdz viņš saka, labi, parādīšu savu projektu, kuru es tā kā taisu, bet es viņu varu pārdot. Viņš maksā 2 reizes dārgāk vienkārši. Viņš saka, šitie mazie, tā ir, es viņu pēdējo reizi 19. gadā tikai dabūju. Tas baigais retums tagad Amerikā šitāds dabūt lielie, jā, viņus ir viegli. Un beigās, jā, un tu atbrauc, un tās naudas jau nav, kā es teicu, mums tie parādi un vispārējais, un tu atbrauc, un viņš saka, 2 reizes lielāku summu. Yeah. Es tās, mēs to it kā sarunājam, saka, ja tu atradīsi Amerikā, nevajag viņu, jo viņi viņus arī atved, un viņus tur salabo maksimāli, visu, atdod, gan izvēs vajag, un viņš arī 9. gada ir, man liekas, labāks nekā man iepriekšējā mašīna bija. Un reāli viņš viņus salaboja, saka, atved mēslu vienkārši, es viņu savākšu. Kaut kāds viņu gaidījām, un partneris saka, nē, es pats atvedīšu par tādu naudu. Beigās viņam iedeva laiku, viņš saka, es nevaru dabūt viņu. Tas stāsts, ka viņš nevar viņu atvest, un tad beigās saka, labi, kā būs, tā būs, atdodam visu naudu par šo autobusu un visu. Un aizbraucu, savācām viņu un aizvedām uz lietuviešiem, lietuvieši uztaisīja viņam forši. Un beigās saprotu, ja griezti mazi, leduskapi nevar iebāzt, karsti viņā ir. It kā plusu kāp no autobusu, mēs varējām paņemt kādu Rīgas pilsētas autobusu un būtu fenomenāli daudz izdevīgāks, fenomenāli daudz ietilpīgāks un viss būtu labāk. Bet nē, mēs to mārketingu sagribējām. Jā. Bet kurš ar viņu var braukt? Jo viņš taču kā smagais skaitās, vai ne? C kategorija. Jā, partneris braukā. Pagājušajā gadā es bez tiesībām braukāju. Man visu laiku bija bail, mums stāv kaut kādi policisti priekšā, tad apturēs viņu vienkārši stāv māju. Stāv māju pretī. Bet tā arī nobraukājām, jā. Un īpaši kaut kādā, mums nebija ne numuru, un mēs ar tranzītu numuriem braukājām, kuriem beidzās jau gadu atpakaļ viss tas termiņš. Jo mums gāja iekšēji tā visa saskaņošana, visa certifikācija uztaisīta, jo bija milzīgā pārbūve, mēs tur griestus griezām vaļā un tam līdzīgi, kas mums CZD nepatīk. Kaut kā lietuvieši sēž, mēs varam visu jumtu noņemt, mums viss kārtībā. Saku, Latvijā tas strādā. Un kamēr mēs to visu gaidījām, domāju, visa vasara paies. Nē, būs jābrauc, kā ir, tā ir. Nokirs, tā jau sēdēs un runās. Es kaut kādā, nezinu, balsku, mums tur bija kaut kāds loks jāpārtais, un partneris brauca priekšā, tur projekta vadītājs brauca, un skatās priekšā policijas postenis. Partneris uz mežāda vai mežā 2 stundas nosēž, kamēr policija aizbrauc prom. Un tā mēs viņu tur līdz Balskai kaut kur salabot, vedām vēl kaut kur. Pēc sajies. Sajies. Bet nē, tagad viņš ir viss reģistrēts un viss C kategorija viņu var braukāt. Vienīgais nevar iekšā vienu vadāt, bet partneris arī dažreiz tur sajies. Vēl brauc kopā ar mani. Tur ir leduskapis jāpietur. Nice. Zigā, pirms mēs to palaidām vaļā, mums ir viena lieta, klausies, tev ir kaut kāds tāds ritīgi krūts, tāds labs padoms, ko tu varētu iedot kādam. Zigā, mēs parasti visiem tagad sakam, jautājumu vienu, kas būtu money worth, tā kā naudas vērts padoms kaut kādam citam, kas grib iemaukt, tagad tu uztaisīt kaut kādu fast food vai kaut ko tādu, ko varbūt tu tā nedalītos, bet tagad tikai dēļ mums speciāli. Fast foodā vispār, man liekas, manī neko var nesaistīt. Yeah. Šis ir... Kas ir labākais padoms, ko tu varētu izručīt? Man liekas, mēs slēgam viņu šeit cilvēku, to, kas sajies. Tas ir labākais padoms. Nav ko domāt. Es riskēju, es vienmēr riskēju. Man patīk riskēt. Arī tie kalni ir viens no piemēriem, ka es viņus vienkārši eju, nedomājot. Varu aiziet pat ar tādiem aptiem, kuru kājas vienkārši nogriezīs nos, bet es eju, jo man vienmēr sajies. Tas nice. Vienkārši ir jādara. Tur nav ko daudz domāt, nav ko vienmēr apdomāt, vēl kaut ko vienkārši ir jādara un viss tur jau jāstāsta, kas sanāks no tā visa. No riska, no Ferrari. Jā, arī tik nice. Tā kā man vispār liekas, ēdināšanas bizness ir tik grūts un ir. Kurš mums to teica, kad ir vēl trakāks? Tikai mums tikko bija kāds viesis, kurš teica, ka ir tik traki. Tieši ēdināšanas nozara, kas vēl bija tik traki nozara? Es aizmirsu, kas. Ēdināšana vienmēr skaitījusies visās valstīs, visās monētās. Jā, ēdināšana šausmīgi grūta ir. Pats nepateicīgākais un grūtākais bizness. Tik grūti atsekojums, tik grūti izmaksu ziņā, tik finansiāli. Man liekas, šo enerģiju, kur es ieguldu šajā uzņēmumā, pavisam citā, varbūt pavisam citos finansiālos kaut kādos tur līmeņos. Bet šis vienmēr ir bijis tikai tiešām, mums ar partneri mēs īpaši nekad vēl neesam pelnījuši šajā biznesā, un viens ir nepelni, un mēs par to arī nedomājam. Tas nezinu, fans vienkārši tas ir mūsu. Tas ir mūsu, mēs vienkārši strādājam. Entuziasms, ka nāk no tās sirds. Jā, mēs vienkārši darām dēļ zīmola, mums ir tādi plāni, tā gribas izaugt, neviens nedomā, ka es savu māju gribu vēl kaut ko, vispār ne. Es gribu ātrāk atvērt to nākošo lokāciju, ātrāk līdz tai Baltijai, tikt ātrāk to ražotni savu atvērt, to frančīzes tirgu paņemt ātrāk. Par to mēs domājam.
pelnīt, tas nav. Yeah. Tā kā neko es ieteikt nevaru. Tas, kurš to darīs, tas arī neprasīs. Tas bija good vispār. Kā, vienkārši pats savs lielākais fans, vienkārši just believe in yourself. Tāda sajūta ir, tā ir tā misija dzīves, gribās tur būt un viss. Tas iedvesmo. Mums arī ir bijuši tur ar lauksaimniecību, īpaši ar kāru. Mums ir tādas opcijas atvērušies īpaši no partnera puses no Azerbaidžānas. Viņš arī agrāk ar biznesu nodarbojas, viņam tur ļoti liela sakari ir. Ir bijuši mums tās iespējas pelnīt tik tiešām ļoti daudz. Nodarboties tik tiešām ar ļoti pateicīgām nozarēm, bet vispār man tas ir ar citiem biznesiem, tu domā? Jā. Kaut ko sākām, mēģinājām, bet es saprotu, ka man vispār nekāds iedvesmas nav. Es nedarīšu. Es labāk šeit būšu, es labāk te virtuvē sēdēšu, to palūdzu tīrīšu. Bet kāpēc tev vēl uz to itālis, ko tu teici, ka tu gribētu kaut kādu itāļu restorānu? Tev ir, tā kā šitais ir pilnīgi amerikāniski hip-hop, tas viss vibes, un kāpēc tev tā Itālija? Itāļu vispār kultūra, un es par Itāliju esmu bijis vairākas reizes, visu apceļos, un es dievinu to pašu Itālijas, dievinu kultūras, un ēdiens, tas ir viens no tiem, kas man ļoti uzrunā. Un tieši pizzerijas ir tās top 50 pizza, kas taisa reitingus pa visu pasauli. Taisa Itālijā atsevišķi, taisa tur Āzijā atsevišķi, Amerikā atsevišķi, un taisa arī Eiropai. Un katru reizi es kaut kur braucu, es vienmēr varu viņus vaļā un skatos, vai tie valstī ir kāds no top tām labākajām pizzerijām. Es eju uz viņu vienmēr un skatos tās pizzerijas. Es gribu to neapiltenošu pizzeriju un drusku arī no Itāļu restorānu salikt kopā. Es gribu tādu drusku jau augstāka līmeņa savu konceptu, kur es arī dzīvošu kopā ar tiem pavāriem, tur tās pastas gatavošu. Es nezinu, man baigi uzrunāt tas, un es gribu pats pamēģināt. Es 10 gadus dzīvoju Tamperē. Sorry, kas tā pārtās. 10 gadus dzīvoju Tamperē, un tur tāda Napoleoni pizza. No Itāļiem. Un tur rindā ir vienalga, kas pa gadu laiku. Vienkārši ziemā stāv cilvēki ārā rindā. Labi, tur drusku savādāk, bet tas ēdiens, viņš ir savādāks. Mums ir daži spēcīgi forši koncepti, bet Itālijas ar mani. Es neesmu domājis par Itāliju tā, kā Kingu. Kingu mums ir stāsts par globālu tirgu. Es ceru, ka es kādreiz arī pārdošu to uzņēmumu tieši kā ēdināšanas uzņēmumu. Mēs varēsim nodarboties tikai ar ražotni, tikai ar frančīzes tirgu. Bet tas ir tas, ko mēs skatāmies globāli, ar kuru mēs iesim uz Baltiju un tam līdzīgi. Bet Itālijas būs tas, ar kuru visdrīzāk varbūt būs viena kaut kāda pozīcija Latvijā. Zem tā es esmu izdomājis mazumtirdzniecību, kas man būs ražotnē arī zem tā itāļu zīmola. Maksimums varbūt tas būtu zīmols, ar kuru es varētu nekautrēties iet uz kaut kādu Dubajas tirgu. Bet tas nebūs nekas globāls. Kingu mums iet kā globāls stāsts, uz ko mēs tā kā prognozējam, bet tas ir tiešām tāds. Grūti teikt, kā būs, bet no sērijas tas ir tas, ko es vienu atvēršu un ar vienu pietiks. Tu minēji, Dubajā ir viena tāda vieta, viņa saucās Cheat Meal Capital of the World. Okay. Pilnīgi interesanti pieskatīsies, tu viņam Instagram vecīt. Pilnīgs kosmos. Tur tādi, viņi taisa tādus, tur milzīgs burgers, kur tev tur 20 kg, tur gaļa iekšā smash burgers, un tur ar nažu saspraust iekšā, un katram nazas ir caurdūrs vēl vienu burgeri. Viņš uzliek uz galda, tur sēž 10 cilvēki tādā, pēc liela galda, un viņš bija ar sniega lāps, lai sieru kausētu virsū uz tā burgera. Šitāds tas lietas. Tas nevar, šitāds man nepatīk. Esmu ļoti konceptuāls cilvēks, viņš tevis mārketingu izgājienu, es nevaru, es tāds profesionāls, mierīgāks. Šitāds var man partneram, viņš ar lielāko prieku, vai uztaisīsim kaut ko šitādu, ej, tu kolhozniks vienkārši. Jā, es domāju, tu tāds food waste, tu neiespējami, ka to burgeri kāds reāli finišo arī, tur unlimited onion rings vēl samet pa virs, tur Berti šitā te onion rings sāls vietā. Fantastiski. Un ko, savilks? Jā, paldies tev, ka atnāci, ir tik forši. Varbūt, zin kā, pirms mēs noslēdzamies, pasaka, kur tev cilvēki var piesakot un kur tu esi visaktīvākais, tāpēc, ka tu tagad vairāk stāsti dalies, tad kurā kanālā? Es Instagramā, mums ir plāns salikts, kas kādreiz varētu arī TikToku taisīt, bet TikToku mēs esam sākuši priekš uzņēmuma kingo.food, principā visās Instagramā, TikTokā, Facebookā mums var atrast kingo.food. Un es pagaidām Instagramā visvairāk esmu aktīvs, jā. Kaspars Pergudovs, droši. Saliksim visus links apakšā zem ierakstu. Cenšos vienmēr dalīties par uzņēmumu, cenšos par sevi dalīties, cenšos par kādiem kāpieniem tam līdzīgi, bet arī, cik pastoties no konkurentu puses, man liekas, esmu arī tāds vienīgais, kurš arī ciparus var nosaukt, kurš es nezinu, es nebaidos, man nav ko slēpt. Man liekas, pēc tā vaiba un vecīt, tu esi tikai pašlaik tādā tā kā kalnu piekājītē, tev vēl tik daudz priekšā, jo tev ir tik daudz ko stāstīt. Man ir tikai 30 gadi pagaidi. Tev ir tikai 30 gadi? Vēl nav, tūlīt būs. Nice. Mēs vienādi vecumi. Mēs esam tikai sākuši, jā, es vienmēr saku. Esmu tikai sācis, man vēl viss ir pašā stadijā sākumā. Nice, lai izdodas.
Un paldies tiem visiem, kas klausījās. Un, ja tev ir kāds čoms, kuram liekas, ka nesaies, aizsūti viņš to epizodu. Viņš sajies. Paldies. Man ir sagājis, kāpēc kādam citam nesaies. Paļu bom. Paldies, vecīt. Paldies jums.